Re, viss ēters ir te! Zāļu valsts aģentūrā pašlaik padziļināti izskata kādu pieteikumu par maksimālās kompensācijas izmaksu vakcinācijas pret COVID-19 izraisītu blakņu dēļ. Saskaņā ar secināto un ministru kabineta noteikumiem mirušās tuviniekiem šī kompensācija pienāktos un gaidāms, ka to arī izmaksās. Aģentūra apstiprina, ka šis ir šogad ziemā plašāk izskanējušais gadījums par kādu 55 līdz 60 gadus vecu sievieti, kura mira 7 dienas pēc AstraZeneca vakcīnas saņemšanas. Maksimālās kompensācijas apmērs ir vairāk nekā 142 tūkstoši eiro. Un plašāk stāsta Vita Anstrate. Zāļu valsts aģentūrā līdz šim saņemti 43 pieteikumi par kompensāciju izmaksu vakcinācijas pret Covidu radītu blakus parādību dēļ. 28 gadījumos pieteikumi noraidīti, visbiežāk tāpēc, ka nav izpildītas visas formalitātes vai konkrētās blaknes nav minētas zāļu aprakstā. 15 iesniegumus vēl vērtē. Pagaidām ir viens tāds gadījums, kurā saskaņā ar ministru kabineta izdotajiem noteikumiem Zāļu valsts aģentūra pat laban nesaskata iemeslus kompensācijas atteikumam. Turklāt tuviniekiem pienāktos maksimālā noteiktā summa 142 290 eiro. Jā, mēs varam noteikti teikt, ka viens gadījums, kas saistīts ar AstraZeneca Vaxzervi vakcīnu, ir tieši cilvēniski saistīts. Jā, tas bija arī navas gadījums. Sīkāk komentēt par konkrētu pacientu mēs nedrīkstam vai izpaustā informācija. Gadījums arī atrodas padziļinātā izvērtēšana un virzas tā saucamē pozitīvā virzienā. Katra šāda gadījuma vērtēšanā iesaistīta virkne speciālistu, sākot ar ģimenes ārstu līdz universitāšu slimnīcu ārstiem speciālistiem. Piemēram, šajā gadījumā tie ir arī hematologi, kardiologi. Asociētais profesors Kārlis Trušinskis stāsta, konkrētā blakus parādība ir minēta šo zāļu aprakstā, bet tā ir ļoti reta un, diemžēl, arī nāvi izraisoša komplikācija, kad vienlaikus veidojas trombi jeb asins recekļi un taipat laikā asinīs ir samazināts trombocītu skaits. Tā ir imunoloģiska reakcija, un visticamāk tas mehānisms ir, ka ļoti reti, bet kādam cilvēkam var ne tikai pēc vakcinācijas izveidoties antivielas pret tātad šo vēlamo COVID vīrusu, bet arī pret paša cilvēka trombocītiem. Un tāpēc šie trombocīti to skaits samazinās, tie iet bojā. No otras puses tiek aktivizēta arī šī trombu veidošanās. Trombu veidošanās pati par sevi ir izplatīta problēma, taču neapstākļos, ka cilvēkam ir maz trombocītu skaits. Dēļ tā pacientam var veidoties arī asins izplūdumi, piemēram, mazi asins izplūdumi uz ādas un tā tālāk. Tā kā jums ir šī te, tiešām šī te, kombinācija, it kā no vienas puses arī asiņošanas risks un no otras puses pastiprināta trombu veidošanās. Tad noteikti ir jāizskata kompensācijas iespēja šī pacienta ģimenē. Vakcinācija tika noteikta konkrētam cilvēku grupam kā obligāta. Un ņemot vērā to, ka valsts uzstāja uz šo nosacījumu, tad ir jāsaprot, ka ir jākompensē zaudējumi gadījumi, ja kaut kas notiek ne tā, kā gribētos. Mēs centīsimies nekavēt no savas puses nevienu dienu lēmumu pieņemšanu. Prognozes ir, ka noteikti tas notiksies šogad. Tāpat Zāļu aģentūrā pašlaik padziļināti pēta vēl divus gadījumus, kuros apstiprināta cēloņa sakarība vakcīnai un blaknēm, toskait miokardītam jeb sirds muskuļa iekaisumam. Tagad speciālisti vērtē, cik ilgstošs bija kaitējums un cik tas būtisks, jo no tā atkarīgs izmaksas apmērs. Saskaņā ar noteikumiem kompensāciju izmaksā vien tad, ja kaitējums ir ilgstošs vai paliekošs. Medicīnas tiesību eksperti to sauc par absurdu. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.